Re, viss ēters ir te! Bet beidzoties mājasēdē tirdzniecības vietās jauni noteikumi. Darbu atsāk visi tirgotāji, taču vairums tikai zaļajā režīmā. Bez sadarbspējīga sertifikāta pieejami tikai pirmās nepieciešamības preču veikali. Jā, tagad veikali var strādāt ilgāk par 7 vakarā. Un pie viena no šādām tirdzniecības vietām ir kolēģis Dāvids Freidenfelds. Sveiks, Dāvid, pastāsti, kādas izmaiņas tad šodien stājās spēkā un vai pie veikaliem veidojas rindas, kā man šķiet telefonā negluži. Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji, kā minējāt. Jā, veikals strādā ilgāk par 7 vakarā, un, ja paskatāmies man aiz muguras, stāvlaukumā mašīnas ir. Cilvēki tomēr arvien iepērkās. Šis gan ir viens no tiem veikaliem, kurš ir lielāks par 1500 kvadrātmetriem, un tas nozīmē, ka tajā ieejot jāuzrāda COVID-19 sertifikāts. Tas radīs daudz jautājumu. Tirgotājs stāsta, ka saņem daudz zvanu. Cilvēki prasa, kuros veikalos sertifikātu vajag un kuros nē. Zinot, ka no šodienas būs šāda prasība, nedēļas nogalē darbs veikalos bijis saspringts. Lūk, Maksima Latvija pārstāvis komentārs. Redzējām, ka cilvēki stāvēja rindās, bija pieprasījums, tāpat arī, nu, jā, tieši tā, kā minēja jau, ka tas ir nepārtiks pārsā, nepārtiks precē bija lielāks pieprasījums. Telefoniski mēs saņemam to, kad cilvēki neizpratnē nākt uz veikalu ar sertifikātu, bez sertifikātu, kā kurš veikals individuāli strādā, jo tīpaši reģionos cilvēki ir neizpratnē un ir apmulsums par to sarkanais zaļais režīms, ko tas īsti gal galā nozīmē. Tirgotāji gan norāda sertifikāts nepieciešams tikai katrā 5. Pārtikas preču veikalā. Vairākumam veikala platība nepārsniec 1500 kvadrātmetru. Šis gan nav vienīgās šodienas izmaiņas. Darbu tagad var atsākt visi tirgotāji, taču tikai zaļajā režīmā. Tajos ieejot jāuzrāda sertifikāts. Tirgotājs Depo stāsta, ka šodien cilvēka interese ir liela visā Latvijā. Lūdzu komentāru. Stāvlaukums ir diezgan pilns, bet tajā pašā laikā nekādas rindas neveidojās. Veiksmīgi strādā mums gandrīz visas kases un arī apsargu operatīvi pārbaudā sertifikātus. Tātad vēlos vēlreiz atgādināt. Pirmās nepieciešamības preču veikali platībā līdz 1500 kvadrātmetriem pieejami visiem bez sertifikātiem. Tāpat visi veikali var strādāt ilgāk par 7 vakarā. Darbu atsāk arī pārējie tirgotāji, taču tikai zaļajā.